Latvijas valsts prezidenta Raimonda Vējoņa tikšanās ar tautiešiem Lielbritānijā tika gaidīta ar nepacietību. Interese bija tik liela, ka pirmajās dienās pēc informācijas parādīšanās tika rezervētas visas vietas. Tādēļ nācās pārcelt pasākumu uz citām lielākām telpām, lai varētu ietilpt visi gribētāji. Par spīti karstiem laikam bija ieradušies gandrīz 200 apmeklētāji. Pasākums sākās ar kopīgu Latvijas himnas dziedāšanu, vēlāk sekoja prezidenta runa. Pēc oficiālās daļas bija iespējams uzdot jautājumus prezidentam. Kā jums ar veselību un kā jums ar sportu? Kādu dzērienu jūs cienāja viņas maistāt šodienas pieņemšanā? Ko pieņems iedzert apatījā? Tas ir spēcīgāks joks. Mēs sarunājāmies, nebija laiks pār. Jautājums par konkrētu uzturēšanās atļauju, bet tas ir jautājums par neiecietību Latvijā. Un gribētu vērst uzmanību uz to, ka cilvēks izvēlas būt šeit uz ielas, būdams bezpajumtnieks, nevis atgriezties Latvijā. Šādu jautājumu mēs noteikti sniegsim jums visu iespējamo padomu, kādu mēs jums varam sniegt. Bet tur ir mazliet vairāk jāspēj tā konkrētā situācija. Vēstnieks apsolu iespēju. Paldies. Kā mēs zinām, Latvijas ārlietu ministrijas ierēdne Ieva Kupšē precējas ar Igaunijas prezidentu. Vai tas kaut kādā mērā nepārkāpja ētiku un drošību? Kuras būs tās industrijas, kuras dominēs Latviju, un kā mēs vēlamies pozicionēt Latviju visas pasaules mērogā? Mums ir ilgspējīgas attīstības stratēģija 2030, un es domāju, ka mums nekādas jaunas dokumentus pašreizējā brīdī nevajag radīt, mums beidzot jāsāk ieviest tos dokumentus, kas jau ir saradīti. Es vienmēr esmu atbalstījis kultūru, jo, manuprāt, tas ir mūsu identitātes pamats, un ja kultūras mums nebūs, tad izglītībā nebūs mūsu. Diemžēl laiks jautājumiem bija ierobežots, tādēļ visi pie vārda netika. Toties pēc pasākuma neformālā gaisotnē bija iespēja nofotografēties ar prezidentu, kas arī tika cītīgi izmantota. Iespējams, ne visi zināja, ka šis pasākums bija pēdējais Latvijas vēstniekam apvienotajā karalistē Andrim Teikmanim. Turpmāk viņš būs Latvijas vēstnieks Amerikas Savienotajās valstīs.